Aizsardzības nozara laikam ir tā, kur atklātības salīdzinoši ir vismazāk. Tostarp arī objektīvu iemeslu dēļ, bet droši vien nevienmēr. Un, nu, tajā brīdī, kad apzināms, ka Latvija konsorcijā ar vairākām citām valstīm ir piesaistījušos 40 miljonus eiro munīcijas ražošanai no Eiropas militārā fonda, jūs toreiz solījāt, ka sīkākas detaļas varēsiet paust pēc tam, ka maijā būs parakstīti līgumi. Tagad ir jūnijs, vai jūs tad tagad varat pateikt, cik liela daļa no šiem 40 miljoniem gal galā tiks investēta Latvijā? Atslēgas vārds šeit ir līgumi. Līdz ar to, protams, ka līguma tas nav atkarīgs tikai no Latvijas. Līgums konkrēti šeit ir virkni valsts un virkni kompānijas. Bez valsts aizsardzības korporācijas ir Norvēģijas, Somijas Namo, ir Francijas Nexter, ir Itālijas Simmel. Nav parakstīti vēl. Šobrīd konsorcijas līgums ir fināla fāzē, viņš tiks parakstīts tuvākajā laikā, pēc tam tiek parakstīts grantu līgums. Ar 1. jūliju būtībā šis projekts arī tiek palaists. Tā kā tas ir tas, ko mēs šobrīd arī varam izsecināt un virzīsimies priekšā, tā kā tuvākajā laikā arī būs informācija. Bet ja jūs sakāt, ar 1. jūliju tiks palaists, un tas ir mazāk nekā mēnesis, tas nozīmē, ka jūs aizsardzības ministrijā noteikti saprotat to, nu, zināt to projekta vērienu, projekta mērogu. Jūs zināt, cik liels tas finansējums Latvijai gal galā būs? Kopumā mēs, protams, ka finanses tās aprises mēs zinām, bet šeit bez finansējuma svarīgāks akcents un uzsvars ir uz to, ka tiešām Latvijā arī tiks attīstīta modulāro lādiņu, modulāro pulveru lādiņu ražotne. Mēs pārnesām arī zināšanas un tehnoloģijas, tad notiek ar šī tehnoloģija zināšana pārnes, kas ir ļoti, ļoti svarīga. Un arī vēl papildus tam mēs šobrīd ar konsorciju ietvaros jau sākam runāt arī par nākamiem projektiem. Tā kā es teikšu, ka finanses nav mazsvarīgas, bet daudz svarīgāks pat ir tas, ka mēs tiešām šeit sākam attīstīt munīcijas ražošanu Latvijā. Tā kā tas ir tas galvenais uzstādījums un tas mērķis, ko mēs arī virzāmies. Nu, lai tā būtu, bet jūs tomēr arī pats sakāt, finanses nav mazsvarīgas un mēs atceramies, ka sākotnēji Latvija cerēja šādi piesaistīt 30 miljonus, un tajā brīdī, kad tap skaidrs, ka tie būs 40 miljoni uz visu konsorciju, nu skaidrs, ka tā summa ir daudz mazāka. Tad jūs varat tagad iezīmēt? Es neiešu detaļās, jo, kā es teicu, es domāju, ka detaļā mēs uzzināsim drīz. Summa noteikti, kad ir mazāk, to man ir uzreiz jāsaka. 30 miljoni tā nebija par piesaistīšanu, tas bija par kopējām projektu izmaksām Latvijā. Un tur bija daļa Eiropas līdzfinansējums, tā kā tas bija šādā veidā, teiksim, tā sākotnējā variantā bija paredzēts, bet nu, skaidrs, ka arī laika gaitā izmaiņas notika un beigās, protams, kā es jau minēju, uz šo te 500 miljonu grantu bija pieteikušies 80 konsorciju, tā kā milzīgs konkurss arī, un beigās tad arī Latvija kopā ar saviem, teiksim tā, sabiedrotajiem partneriem arī ir šajā projekta iekšā, un kā es teicu, vēlreiz atkārtošos, svarīga tiešām šī tehnoloģija un zināšana pārnes un tālākās iestrādes, kur mēs sākam virzīties munīcijas ražošanā. Bet tad šo tēmu pabeidzot, nu tad jūs zināt, cik šobrīd apmēram tiks piesaistīts? To zinot, tās kopējās projekta izmaksas tāpat paliks tie 30 miljoni, vai tad ir jāstāv šaurā? Šobrīd es tomēr atturēšos jau no tālākiem datiem, kā es minēju. Mēs tuvākā laikā runāsim arī par skaitļiem, lai tiek parakstīts konsorcija līgums, lai tiek parakstīts grantu līgums, un tādā brīdī mēs, protams, kā runājam arī par konkrētām finansēm. Nē, nu tas jau ir vairāk jautājums par to, cik mums būs jāpiesaist pašiem, vai mums ir jāmaina tas sākotnējais projekts. Noteikti. Es piekrītu, ka šeit būs arī noteikti pielāgošanās, šeit noteikti arī ir lielā mērā arī izvērtēšana, bet tas svarīgākais, ka mēs ar šo projektu virzāmies priekš, ka mēs esam gatavi kopīgi investēt un pārnest tas, kas mums ir trūcis, zināšanas, tehnoloģijas un arī lielā mērā šo savstarpējo sadarbību.